くるんだけど。Labdien, cienījamais dāmas un godātie kungi! Cienīsim sevi un arī citus un ļausim baudīt koncertu bez skaistām telefoniskām mūzikas skaņām. Izslēgsim tos! Paldies! Iedvesmojošo un intriģējošo kultūras pasauli un visdažādākajām iespējām personības bagātināšanai un radošo prasmu attīstīšanai. Pagaidām durvis ir slēgtas,
Taču, lai šīs durvis atslēgtu, mums ir nepieciešama atslēga. Līga, kāda atslēga? Emīla kultūras atslēga. Mums katram piemīt unikāls spējas un talanti, kas ir kā durvis slēdzenes, kuras bez īstās atslēgas nav iespējams atvērt. Skaidrs! Šodien mēs palīdzēsim topošajiem studentiem saprast, kā tieši kultūras koledža piedāvā saprast un attīstīt jūsu radošo potenciālu. Aicinām Latvijas kultūras akadēmijas Latvijas kultūras koledžas direktori Sandru Plotu ar uzrunu sveik kultūras dzīves norisēs ieinteresētos jauniešus. Labrīt visiem, kuri ir pamodušies, kuri ir gulējuši mašīnās, varbūt vilcienos autobusos, un kuri ir nesen pamodušies šeit pat Rīgā. Man ir prieks, ka jūs visi esat šeit, un tas ir tikai apliecinājums kārtējo reizi, ka mūsu augstākās izglītības iestādē studentu nevienu gadu nav trūcis. Ja visas augstskolas runā par to, ka mēs cīnāmies par to, lai mums būtu studenti, tad mēs necīnāmies. Mēs jums piedāvājam kārtējo gadu jaunas, modernas, radošas izglītības programmas. Es jau varētu izdāšēt klusēt un nemaz nenāk, bet ar senām tradīcijām man ir jārunā tāpēc, ka studenti jums visu parādīs. Un tas, kas šodien šeit notiks, tas ir tikai un vienīgi viņu darbs. Jūs redzēsiet tikai to, ko studenti šeit dara ikdienā, tas ir viņu sagatavots, tā ir viņu pārliecība. Es gribētu teikt tikai vienu, ka kultūru izvēloties radīt šos procesus, jums ir jābūt gataviem uz to, ka jūs radīsiet ne jau tikai izklaides programmas, tā ir jūsu attieksme pret kultūras un vispār sabiedrībā notiekošo šodien. Jūs demonstrēsiet tāpat kā studenti šodien savu attieksmi, savu pārliecību pret šiem procesiem. Un ja jūs izvēlēsieties mūsu augstskolu, es gribu jūs mazliet pabiedēt ar to, ka neviens jūs šeit nemācīs. Jums būs jāstrādā pašiem, jārada pašiem, gan kultūra, gan jaunas izglītības programmas, gan jauna izglītības virzieni. Jums būs jārada un jāprasa tas, ko jūs vēlaties. Jūs docētāji, jūs pedagogi, ticiet man, jums no pirmās dienas jau būs kolēģi un mentori, kuri jums palīdzēs tikai atrast, tajā informācijas milzīgajā gūzmā to ceļu, kas jums visvairāk ir vajadzīgs, kas jums interesē. Lai jums sveicas, lai jūs esat radoši un gatavi šim procesam. Emīl, šodien ieraugot tevi, man radās viens liels jautājums. Kāds? Kas tev ir mugurā? Nu kā, kas? Bikses un krekls? Nu, es centos, lai izskatās pieklājīgi. Bet pasākumu vadītājiem jābūt krāšķam un pamanāmam, piemēram, tādam kā es. Nu, piedod man, ka man nav izcilas stilo izjūts. Redzi, nu, tu centies, bet ar cenšanos vien nepietiek. Pasākumu vadītājiem jāzina, kā panākt, lai tavs stāsts kļūtu ne tikai pievilcīgs, bet fascinējošs un ar savu rozīnīti. Bet tu nesatraucies, kultūras menedžeri tev tūlīt palīdzēs. Aicinām uz skatuves Sigitu un Sandi. Sveiki, Sandi! Sveika! Man liels prieks, ka kopā ar saviem kursabiedriem varēsiet palīdzēt Emīlam filmēdot viņa skatuves tēlu. Bet varbūt man varētu pastāstīt, kas tad īsti ir moda? Jā, es tieši esmu sagatavojis nelielu informāciju. Moda, runājot teorētiski, ir konkrēta perioda trendi. Bet ar to patiesībā ir saprotams daudz kas vairāk. Tā ir milzīga izmēra industrija. Sākot ar lielražotājiem un beidzot ar Instagram blogiem. Un cilvēks var būt modīgs, bet tas nav sinonīms vārdam stilīgs. Aklu sekošana trendiem piemīt tiem, kuri nav zinoši modas industrijā. Daudz svarīgāk ir attīstīt savu personīgo stilu, jo tas, kā tu izskaties un ģērbies, ir tavs iekšējās pasaules atspoguļojums. Kas tad ir tas, ko jūs apgūstat mācību procesā? Protams, mēs mācāmies un apgūstam teoriju, modas pasaules vēsturi, tāpat arī pašreizējo modas tirgu un mārketingu. Bet iegūstam mēs daudz vairāk par zināšanām. Mēs iemācāmies analizēt un izprast par modi, būt par daļu no tās.
Šī profesija sniedz iespējas būt blakus nozīmīgākajiem un aktuālākajiem modes notikumiem un personām. Interesanti, bet cik tad es nokrūti, tad kultūras koledžā jūs vairāk esat tādi, ka jūs domājat nekā veidojat, ja? Jā, tev ir taisnība. Mēs neesam dizaineri, mēs neveidojam tēpus. Bet viens modes pasākums nav iedomājams bez mums. Jūs neredzat mūsu darbu, bet gan rezultātu. Spils piemērs ir kursa biedrina Sigita. Stilistis Anita Saltmans, asistenti un kanāla TV 24 raidījuma Rīgas stila pavēlnieks stilisti un dalībnieks. Kurš darbu jūs tūlīt varēsiet novērtēt? Ne tikai stilīgi, bet arī daudzpusīgi jūs esat un tādi arī jūs būsiet pēc koledžas absolvēšanas. Paldies tev, Sāna! Bet vai Emils jau gatavs? Emils ir gatavs? Izklausās, ka jā! Nekad neesmu tevi šādu redzējusi, bet man liekas, ka šīs ekstrēmās pārvērtības būtu jāiemūžina. Es arī tā domāju. Fotogrāf! Paldies! Paldies! Par to nav šaubu, ka bildes jums ir izdevušās. Jūsu bildes vienmēr ir aizraujošas, bet lai mūsu šodienas viesiem arī būtu iespēja to novērtēt, lūdzu video! Bet vai tu gadījumā nezini, kā mēs varētu pārveidot mūsu bildi? Piemēram, fonā ieli koliseju vai piemēram, 7. Sērijas BMW? Es nezinu, bet Kristiāna no dizaina menedžmenta specializācijas mums varētu vairāk pastāstīt, kā tās lietas ir darāmas. Sveika, Kristiāna! Sveiks, Emī! Sveika, Līga! Un sveiciens visiem kultūras atslēgas meklētājiem! Kristiāna, varbūt tu var mums vairāk pasāstīt, ar ko tieši jūs nodarbojaties dizaina menedžmenta specializācijas ietvaros? Mēs kā dizaina menedžeri iemācāmies vadīt dizaina projektus no idejas izstrādes brīža līdz pat realizācijai. Kā arī mācoties vēsturi, mēs apgūstam to, kā dizains ir mainījies laika gaitā, tādējā nonākot līdz mūsdienu aktualitātēm tajā. Studiju kursa ietvaros mēs apgūstam ne tikai projektu vadīšanu no dizaina puses, bet arī no kultūras aspekta. Mēs attīstamies visādā ziņā un iemācamies strādāt gan individuāli, gan komandās. Līdz ar to mēs iemācamies veiksmīgi sastrādāties, kā arī prezentēt savas idejas
un parādīt sevi kā vērtību dizaina jomā. Kā arī savas idejas mēs parādām vizuāli ar skicēšanas palīdzību, pielietojot dažādas tehnikas, un pēc tam mēs tās apstrādājam datorā ar Adobe programmām, kā arī veidojam logo, afišas, dažādas reklāmas un pat korporatīvās identitātes. Un kas ir tas, ko jūs varat darīt pēc koledža absolvēšanas? Pēc absolvēšanas ir iespēja studēt citās augstskolās, vai arī to, kā to ir pierādījuši mūsu absolventi, strādāt reklāmas aģentūrās, dažādās dizaina studijās vai pat veidot savus uzņēmumus. Kā piemēram Mārcis Benuš, kurš pēc absolvēšanas strādāja firmā Laba reklāma par projektu menedžeri, vai arī Sanita Vaskinoviča, kura strādā Veto magazīnu. Liels paldies tev, Kristiāna, par stāstījumu! Ceru, ka mūsu viesiem kļuva skaidrs, kāda kultūras joma ir dizaina menedžmenta speciālistu pārziņā. Paldies jums! Paldies! Jā, es laikam pats neķēršos klāt pie mūsu bildes pārveidošanas, bet ļaušu to darīt profesionāļiem. Cilvēkiem, kas pārzina speciālās programmas. Nē, nu, pastāv jau vēl viens variants. Visvarenais internets, kur mēs varētu uzzināt, ko jaunu par šīm programmām. Līga, tu vēl neesi pamanījis, cik interneta vide ir piegružota, kas vēl vairāk varētu, es nezinu, piegružot mūsu galvas. Nu, bet ko tu man iesaka ātrai pamatu apguvēji? Nu, mēs varētu aiziet līdz bibliotekai. Bibliotekai? Tajā milzīgajā grāmatu gūzmā nav iespējams kaut ko jēdzīgi atrast. Kāpēc uzreiz tā? Es aizmirstus par atsaucīgajām bibliotekārēm, kuras ne tikai palīdz atrast vajadzīgo materiālu, bet arī ļoti zinošas, daudzpusīgas un pretīm nākošas. Kā tu to domā? Piemēram, visas Latvijas bibliotekāras ir izveidojušas vienu vienotu datu bāzi. Un, protams, arī jāpiemina daudzveidīgie pasākumi, kur, piemēram, dzeju lasījumi, kur dzeju deklamēja reperi. Tas ir viss? Protams, ka nē. Ir arī daudzveidīgi pasākumi, pieņemsim, bērniem, vispār princesēm, pirātiem, vampīriem, par visu. Man laikam bija radies maldīgs priekšstats par to, ka bibliotekā ir īsti grāmatu tārti. Taču tu man ieintriģēji un pat pārliecināji, ka viss nav gluži tā, kā šķiet pirmajā atsmirklī. Savas idejas cenšas realizēt. Tad jau sanāk, ka absolvējot mediju producēšanas specializācijas varētu strādāt kādā izdevniecībā? Ne tikai. Programmas ietvaros savas pamatiemaņas var iegūt 5 specifikās – žurnālistikā, televīzijā, kino, web un radio producēšanā. Specializācijas studenti ir arī sagatavojuši video materiālu nelielam ieskatam specializācijas specifikā.
Mēs studējam mediju producēšanu un pastāstīsim jums topošie studenti, ko jūs iegūsiet šī studiju kursa ietvaros. Vispirms paskatīsimies, ko par savu izvēli saka koledžas absolventi. 12. klasi beidzot, man bija iespēja praktizēties mediju jomā, un tad gūži nemīgus es uzzināju arī par mediju producentu kursu. Es mēģināju strādāt televīzijā, ka man likās samērīgi tas, ko te pasniedz, un cik tas maksā, un cik ilgi tas notiek. Mediju producēšana bija vislabākā, visvieglāk pieejama un pēc palētākā studiju programma. Mediju producēšana jāmācās 5 semestrus. Tā ir lieliski iespēja katrā semestrī apgūt vienu jaunu mediju. Pirmais semestrs paiet drukāto mediju zīmē, ka ir žurnāli, avīzes, viss, kas ir drukāts un ko var paņemt rokās, drukātā reklāma, datorgrafika, žurnālistika un vizuālā komunikācija. Šo kursu ietvaros viņi apgūst nepieciešamās zināšanas, lai izveidot žurnālu. Šīs skolas uzdevums arī ir tas, lai praktiski cilvēks saprastu, kā tas dzīvē darbojas un kā to praktiski var izveidot. Kad apgūti drukāto mediju pamatu, saku otrais semestris, kas vēl tīts radio. Lūkstam pie cilvēsā Latvijas radio ziņas pēc tam. Turpināsim ceļot ar latviešu mūziku. Galvenais uzdevums ir studentiem iedot to sajūtu, kā vispār ir strādāt radio. Jo tas ļoti atšķirās no televīzijas vai rakstošās žurnālistikas. Mēs praktiski veicam dažādas darbas, trenējamies un varētu teikt, ka spēlējam tādu radio žurnālistikas teātri. Vispirms apgūst teoretisko sadaļu un savukārt pēc tam mēs to mēģinām izdzīvot praksē studentu noslēgumu darbs, lai veiksmīgi nokārtotu šo kursu ir interviju veidošana šeit Latvijas Radio 2 ierakstu studijā par konkrētu tēmu, uzdodot jautājumus no A līdz Z. Viens no interesantākajiem posmiem studiju procesā ir prakse. Tā ir vērtīga iespēja pārbaudīt savu spēku topošajā profesijā. Pirmajā praksē es biju LMT, tad es tur iepazinos ar cilvēkiem, tad mēs domājam, ka mēs veidosim pašu savu kompāniju. Kad bija jātais žurnāls, kā pusgada darbs, tad bija sludinājums par to, ka tā kā meklēja mākslinieku, un tad šis žurnāls bija kā daļa no manu portfolio. Dabūju iespēju praksē strādāt pie Andreja Ēģa, kad veidojās šī televīzija. Viņš bija savukārt iedevis kontaktus manus jau ar atsaucēm, kad praktiski es varētu noderēt. Šie studenti jau pēc pirmās prakses atrada savu darba vietu, taču mācības turpinās. Un trešajā semestrī mums ir iespēja ielūkoties interneta mēdijā. Tīmekļa vietu izstrādāšanas procesā ir jāņem vērā daudz faktoru, sākot no ērtības līdz dizainam un, protams, arī funkcionalitātei. Mediju producents ir apgūvis nepieciešamās iemaņas, lai izveidotu vienkāršu tīmekļa vietni. Vai tas būtu e-mārs, vai tas būtu, tā būtu fotogalerija, bloks. Students ir iepazinies ar izstrādes etapiem, lai spētu tātad vadīt tīmekļa vietnes izstrādes procesu jau sažītākiem projektiem. Pēc tik apjomīga studija kursa seko mazliet radošāks process – televīzijas producēšana. Mediju producenti apgūst televīzijas režijas mākslu. Viņiem ir jāiemācās montēt, filmēt, televīzijas režijas pamati un arī, protams, producēšanas darbi. Un kursa noslēdzošais darbs ir filma, kur katrs students veido pats. Viņam pašam būtu jānofilmē, jāsamontē, jāizveido režijas scenārijas, atsakot, ir jāveic visi darbi, kas saistīti ar televīziju. Nu, viņi kļūst par cilvēkiem orķestriem televīzijas jomā. Piektais semestrs sasaucas ar ceturto, kad paralēli kvalifikācijas darbi izstrādēja, mēs apgūstam mazbudžeta kino. Skatīsimies, analizēsim filmas un arī lielbudžeta filmas, kurās ir arī mazbudžeta filmu gabalīgi. Mācīja filmas par atsevišķām lietām, par montāžu, par operatora darbiem, par skaņas izmantošanu. Tā daudzi varianti palīdzēs jums vēlāk arī ļoti daudz dažādas atradumus veikt. Un varbūt nofilmēt arī mani kādā lomā. Ko tu būsi ieguvis šajā studiju programmā? Ļoti labs pasniedzējs ar ļoti labām profesionālajām zināšanām, jo tu uzreiz var dabūt atbildes visiem savu interesējošiem jautājumiem. Man jau pirmajā kursā radās sadarbība ar vairākiem pasniedzējiem, un es tiku iesaistīt viņu projektos. Viss, kas notika koledžā studiju periodā, bija kontaktā.
tāda ievākšana, arī tās prakses, kurās principā es šos kontaktus arī saņēmu. Iemācīties praktizēt, es nevis tu sēdu pie galda teorijā. Praksa ir ļoti labi iespēja, tāpēc, kad jūs iepazīsties ar cilvēkiem, es nebūtu mācījies, es noteikti nebūtu saticis tos cilvēkus, es noteikti te kaut ko citu darītāju. Vēlies iepazīt mediju pasauli? Mācas kultūras koledžu! Izpildītāji ir tie studenti, kuri paralēli mācībām arī uzstājas tā kā muzikālos iestudējumos. Un tieši šobrīd viņi ir ceļā uz Smilteni. Tu neesi izslēdzi skaņu? Man telefons ir izslēdzi. Kāpēc ar tas zvanu? Ir arī cilvēki, kuri var pazvanīt uz izslēgu telefonu. Mūzikas menedžeri var piezvanīt jebkādu. Halo? Viņi ir šeit un gatavi uzstāties? Tu esi vienreizēji. Tūlīt paziņosim labās ziņas. Viņi ir šeit. Mums vajadzēs mūziku. Puiši, mums vajadzēs 25 fonogramu un 3 kondensātoru mikrofonus. Varēs? Jā, gatavs. Super! Esam priecīgi paziņot, ka muzikālu izrāžu izpildītāji šodien uzstāsies ar nelielu fragmentu no Kārļa Anitēna režisētās izrādes Dienesta romāns. Lai skan! Saprast, ko nozīmē mēģinājumi, izrādes un negulētas naktis.
Tas tik tiešām ir kultūras koledžā raksturīgi. Mēs teoretiskās zināšanas steikšus izmēģinām praksē. Tas tikai apsiprina pasākumu sākumā izteikto domu, ka bez zināšanām un pieredzes mēs īsti neapzināmies un nespējam rast pielietojumu savām spējām un talantiem. Tā tas ir, jā. Bet, Emīl, vai tu esi kādreiz apceļojis visu Latviju? Nu, ar vienu piegājienu laikam ne. Tā jau man likās. Man arī vēl nav izdevies pabūt visās skaistākajās Latvijas vietās, lai gan esmu daudz ceļojis pa Eiropu. Tu taču tagad neteiksi, ka neesi bijusi Siguldā, Rēzeknē, Liepājā vai, piemēram, Cēsīs? Es zināju, ka šādi tu man to jautās. Bet šobrīd es runāju ne tikai par ceļošanu un Latvijas skaistākajām vietām, bet par veselu nozari, ko sauc par kultūras turismu. Tieši kultūras turismu šobrīd kļūst ar vien populārāks, jo tas sniedz iespēju ceļotājiem iepazīt ne tikai pilsētvidu, bet arī kultūrvidu. Un kultūrvida ir tieši tā, kas izsaka katras vietas unikalitāti un neatkārtojamo burvību. Es neko nesaprotu. Guna tev nedaudz apgaismos. Sveika, Guna! Līgabam pirmīgi radīja nelielu apjukumu par to, kas tad ir kultūras turisms. Nu, kultūras turisms ir turisma veids, kas iepazīstina ar kultūrvēstures mantojumu, tradīcijām, dzīvesveidu, bet ne tikai arī ar aktuālajām mūsdienu kultūras norisēm. Un šajā mācību programmā mēs mācāmies, kā veidot interesantus un aizraujošus turismu produktus, kas var būt sākot no īsākiem vai garākiem ceļojumiem, pasākumiem un dažādām aktivitātēm. Visi dažādākajām turistu grupām, kas vai individuāliem turistiem, tas var būt sākot no bērniem un pieaugušiem līdz lielām korporatīvām ārvalstu turistu grupām. Mēs mācāmies arī to, kā kultūras iestādes, kultūras projekti var sev piesaistīt turistus un arī attiecīgi viņu finansējumu. Paldies jums, Gunu. Bija ļoti interesanti. Paldies jums arī. Paties, Latvijas daba ir kā muzikāls skaņdarbs, kuru mēs varam ieraudzīt un sadzirdēt dabas radītās skaņās un deju vīzijās, kuras šodien mums radīs gaismas dizaina un laikmatīgās dejas specializācijas pārstāvi. Baudīsim to!
kāda brīdi tiešām radās sajūta, ka zālē līst lietas. Bet, Emīl, tu esi kādreiz aizdomājies par to, kas ir dzīve? Vienmēr esmu uzskatījis, ka dzīve ir viens liels teātris. Tikai bez mēģinājumiem. Kāpēc teātris? Nu kā? Vai tu neatceries savu skolas laiku? Gan jau izspiedi kādu asaru, kad skolotāji tev atstāja pēc stundām. Vai tālāk, ka tev vajag interesēt ķīmija, un skolotāji izrisināja visus piemērus tavā vietā. Un pirmā diena koledžā, tas tik bija teātris. Patīk iedzert ar daudiem un arī lasīt tukšas padalēs.
vienkārši valda. 55! Varu darīt visādus darbus. Bet baigi patīk tās biļetes pakontrolēt tramvajā, jo tur tā pašūpo. Lidija, pasē 32, bet tā 20. Patīk kārtīgi vīrieši. Mīļākā mašīna? Volvo. Izrādē? Tāda dzīve! 6. jūnijā. 14.00. Jaunajā režijā. Tiekamies! Nesatraukties. Skolā ir arī nepilna laika mācības. Bet tie, kur nestrādā, kā lai viņi nomaksā salīdzinoši nelielo, taču studiju maksu? Satraukumam tiešām nav pamata, jo Latvijas kultūras koledža centīgākajiem un sekmīgākajiem studentiem piedāvā arī budžeta vietas apmaiņā pret labām sekmēm. Un ko darīt tiem, kas neiegūst budžeta vietu? Viņiem ir vairākas iespējas, piemēram, izvēlēties valsts galvo to studiju kredītu, kuru pēc absolvēšanas strādājot kultūras nozarē arī dzēst. Par to mums zinās vairāk pastāstīt Svedbankas pārstāve Ilze Ruka. Sveicināti, Ilze! Varbūt jūs varat pastāstīt vairāk par to, kādu studiju kredītu veids piedāvā tieši Svedbanka. Labdien! Svedbanka šobrīd piedāvā tikai vienu studiju kredītu, kas ir kā komercis kredīts. Kā jau jūs minējāt par valsts galvotiem kredītiem, to šobrīd piedāvā tikai Svedbanka. Un kādas ir tā priekšrocības? Studiju kredītu priekšrocības principā ir ļoti ērta pieteikšana. Trīs darbdienu laikā jau saņem atbildi, parakst līgumu un naudu ieripo skolas kontā. Izdevīgākā procenta likme, protams, šobrīd ir Svedbanka studiju kredītam. Un, ja izlemsi mainīt mācību iestādi, arī esošā studiju līgumā varēs vienkārši veikt izmaiņas. Kā topošie studenti var pieteikties un kādi ir nosacījumi studiju kredītu ņemšanai? Ir divas iespējas arī strādājošie studenti var noformēt studiju kredītu. Tev jābūt algai vismaz 252 eiro, bet tavam vecumam jābūt ir 21 gadam. Piesakties studiju kredītam jebkurā Svedbanka filiālē, norādīt mācību iestādi, semestrī maksājumu stumu un studiju beigu gadu. Atbildi, kā jau minēju, saņems 3 darbdienu laikā. Tad jādodas uz banku, jāprakst līgums un vienas dienas laikā veiksim pārskaitījumu mācību iestrādē. Savukārt, ja tu nestrādā, tev nav 21 gads, savam studiju kredītam droši var piesaistīt kādu galvotāju. Galvotājiem tad nosacījumi ir arī ienākumi vismaz 252 eiro apmērā un vecums no 21 līdz 55 gadiem. Sistēma principā tāda pati, piesakies filiālē. Var kopā doties ar galvotāju, ja galvotājs tev līdz netiek, galvotājs var aizpildīt pieteikumu Internetbankā, kā arī jebkurā citā Svedbanka filiālā. Bet kā notiek kredīta izmaksa un atmaksa? Arī atkārtīgi vienkārši, ja tās ir studijas Latvijā, tad banka kredīta summu skaita augstu skolai, ja tās ir studijas ārvalstīs, tad mēs naudiņu pārskaitīsim uz studentu kontu. Atmaksa notiek, ja kredīta summa ir 1423 eiro, tad kredīta grafiks tiek sastādīts uz 5 gadiem, savukārt, ja summa ir virs šīs 1423, atmaksa grafiks ir 10 gadi. Kredīts jāsāk maksāt sākot ar 12. mēnesi pēc studiju beigšanas vai arī ar 3. mēnesi pēc studiju pārtraukšanas. Procentu maksājums būs jāmaksā visu mācību gadu. Un kas būtu topošajam studentam jāiesniedz Svedbankai, lai pieteiktu šim studiju kredītam?
Daudz dokumentu nebūs vajadzīgs, mums ir nepieciešama mācību iestādes nosaukums, semestrī maksājumā stumma un studiju beigu gads, kā arī studiju līgums, vai tā ir izziņa, ka esat uzņemts augstskolā, vai arī varbūt rēķins no augstskolas. Paldies Svedbankai un paldies Ilzei Rukai par noderīgo informāciju. Paldies par iespēju. Paldies. Paldies. Līga, vai tu zini tādu pasaku zelta atslēgu? Manuprāt, jā. Tur, kur vīriņš atrada atslēgu un pēc tam meklē, ko ar to var atslēgu? Pilnīgi pareizi. Šodien starp mūsu viesiem ir šāds pasakas varonis, kurš zem sava krēsla atradīs aploksnē ievietot atslēgu. Tagad visi palūkojoties zem saviem krēsliem un laimīgais ar visu aploksni tiek aicināts uz skatuves. Saldumus, kas ir sagatavojuši nelielu pārsteigumu tieši jums.
ir atradis savu atslēgu. Bet kur tā ir? Ei, mīļ, stāsts patiesībā nebija par atslēgu, bet par to, cik noderīga ir informācija, kas mums liek saprast, kuras durvis mēs vēlamies atvērt. Šodien jūsu vēlmes, talanti un spējas bija tie, kas atveda jūs šur. Atslēga jums nu ir atrasta. Latvijas kultūras koledža jums nu ir atvērta. Nāciet un izmantojiet iespēju mācīties kādā no piedāvātajām programmām. Protams, tas, vai šo atslēgu jūs izmantosiet, būs atkarīgs tikai un vienīgi no jums pašiem, no jūsu talanta, spējām un gribas spēka. Aicinām pulcēties visus pie informācijas stenda, lai noskaidrotu, kuru kabineta durvis vērsties padziļinātākai sarunai par jūsu izvēlēto specializāciju. Paldies, ka šodien bijāt kopā ar mums! Uz tikšanos!